aicinātu šajā vakarā, šajā svētku vakarā jūsu priekšā Latvijas kultūras akadēmijas jautājs Boris Sola, jeb pareizāk būtu teikt apsveikuma nesēju šajā vakarā jums šādā sastāvā, mēs šovakar esam, un dziedāsim jums trīs dziesmas šī pasākuma un koncerta iesākumā. Svētku vakars, esam, protams, visi Ziemassvētku gaidās, protams, kas svinām un svētām akadēmijas 20 gadi, un mums pat tā varētu būt, tā varētu teikt, tā ir trīskāršas svinības šī nedēļa, jo pagājušajā sestdienā svinējām Kora Sola 12 gadu jubileju. Šajā vakarā, šajā svētku vakarā, nodziedāsim jums trīs dziesmas un iesāksim ar renesans angļu komponistu Johna Beneta skaņdarbu All Creatures Now, ja visa dzīvā radība priecājas. Stop.
paldies. Un kā noslēdzošais skandarts šajā vakarā, izskora solo, par to, lai pastāsts mans kolēģis Kaspars Vēvers. Uz nelielo uzstāšanos vēlējāmies noslēgt tādā ziemassvētīgā noskaņā ar Džona Tavenera skandargu Today the Virgin, šodien Jaudava. Un, nu, teiksim to Jēzus Kristus brīnumu augstu un teiksim arī to Latvijas kultūras akadēmijas vārdu arī augstu. Sveiciens, sveiciens! See you.